VEF kultūras pilī pašlaik ir apskatām izstāde par Ņujorkas latviešu mākslinieku grupu Elles Ķēķis. Šis Latvijas radošo trimdinieku apvienības kopums ir radies pagājušā gadsimta 50. Un darbojies 60. Gados, un savā mākslinieciskajā darbībā ir apvienojis gan amerikāņu kultūras ietekmes, gan latviskās identitātes iezīmes. Amerikas latvieši ātri vien izveidoja savu īpašu, viegli atpazīstamu Elles Ķēķa mākslas rokrakstu un stilu. No tā iedvesmojās citās pasaules valstīs dzīvojošu latvieši, bet Latvijā padomju informatīvās blokādes dēļ par viņiem praktiski neko nezinājām un nedrīkstējām zināt. Izstādē apskatāmas Elles Ķēķa spilgtāko pārstāvju gleznas, rokraksti, vēstules, arī dažādi priekšmeti no mākslinieku ģimeņu arhīviem. Nozīmīga vieta izstādē ir Frīdriha Milta, Sigurda Vīdzirkstes, Dainas Dagnijas, Valdemāra Avena, Klāras Zāles un citu radošo personību darbiem un personīgajiem antībēm.